foto. Ćao, vi ste tu samo foto TV, Dimčan, me sad kao igra sam Geometry Dash. Igra sam Recent Tap, what the fuck, opet su to ekrat slaguo. Ej, tu duast! Kada ću to meni što pa ga je nabavljate kasaju. Ojka. Okej, dakle, teka bišku labak. Me što ne igra sam matkal Recent Tap. Upirmaš levels. Lap stick nema cijet. Tika je song što nema. Ok, lapsu level zveći, pa stoji vam sekundem. Epta lak, te everything div socks. Ej tu nosas vapes! Ej tu dužas iz bio pro! Što je bio pro ultra? Kaj se tu vas pjesa si mi žena kad se tu... A, tu ja... Ma ne znaš kad rijađam po. Ne vrte ti Hilgi Turet, what the fuck? Man ja, oj, to nos tako da se zbog Turet, ti više lag Turet. Jes bio parak low, ko tu dirs? Jes bio par low. Oj, fuck! Nija taj pijat soku, man, what the fuck? Sparatru! Короче, тури, короче, тури. I'm ready for this, мальфак. Эй, ты лось, эй, ты лось! Ман не бивайся из-за скорочей про. The God of Dead vs. Edith. Эй, ты! Ты снова пытал то. Не. Им талак. Short. I'll never take this level, nickname. Big name. Triple spike bomb. Two draw the bomb. Okay, what's level? Yeah, that's the triple spike tick level, no, I don't. For cool. For cool, it's a short. No, bless, never power triple spike. Kabejsa, jes gribe turpo vidjeli, slabijem ta, nigde ima nešto proto, koja koroče. Da. E sad evo svega i kad čirijem levelam u server coins. E zlibu stešite, jam levelam silver coins. Deadlock easy, man, velko te deadlock. No to ti ljubajgi. Tad na ulabika deadlock je easy. Mi što još prikojeno deadlock, a no bif. Easy igak, ispod morajte meg na tijet. Jesi mi zvarajte, ja još šina butec, možeš ga zvarajte potižet. Jesi mi žena to u otro vejvu. Pa gdje me prekta šmotno, griba se na to vejvu. Ko treša je speed. Okej. A, te je taka easy, okej. Te biški je easy, ja. Ne, ir biški takav platoks. A neko stas. Svara je tjel magnat izad, bet to zbog ljote li. Labi, jam tak. Unnamed Astoni. Kjep. Ja, hujim. Coins. Fuck, je Serbian Rock igra. Ja. Kuh, kuh, kuh.
Labi, viņš koncentrējuši mēs mūs. Kā saka, trīs lietas labas lietas, tas trešais tepa mūsu personāts. Mēs viņam prieču mēs mūs. Jā, parāta mūs pirma. Labi, jām tālāk. Amnei nulle! Labs, labs. Vienkārši pisārā. Ja tu atrodies YouTube, vienkārši pisārā! Es to level nekad neizies. Man jāatsies, ka jāsmēr 84 slēt, tas hard, labi. Ir tālāk, levels. Opi! Labs nicknames, es tev labāk pateikšu. Zini ko, tas ir motkas. Wow, tas dribbles baigs tādu avietots. Un ir pārējie dribbles baigs šī džīnijas. Jomais. Gadrīz. Labi, es tevi promenu vienā. Nu, baigais, what the fuck. Labi, jau tālāk, unnamed. Šis ir lielais, unnamed 53. Viņš jau ir liels. Jā. Jā. Labs levels. Challenge durami. Ok. Ok, tu nav jāģempo. Nav challenge izskatās tās baigi garš jādain tikai tā kā pats. Nav tur jāģempo! Es gribu jau jumpot, what the fuck. Tu. Book spiner, ja box. Test level. Un šis levels izskatās pēc īsta levela. Vēl triple spike. Vajadzēja. Nu tad laiks, vecīt. Nu laik. Elektro haker. Jāvļa. Kuiņa. Nahu. Es nu teroristos un iešaušu tev paurī. Man ir automāts, es tev ielaidīšu paurī, ka tu neizsmiesies un es esmu 12. Samsungs. Čau, boss! Dožirī! Apēd mani, veci! Apēd mani! Apēt. Tā, tas žirī. Apēt. Nu? Nu, šķiet var jāteikt. Ko žirī? Nebāju. Pieveicu bosu, trījama tēpjām. Ok, ir tālāk, es nesaprotu nekādus te spāņu valodu. Es nemācos. Labi, es tur divreiz žāpoju. You think you the boss? Yes? Ak, tu dievs! Paldies, koida. Es nevaru sagaidīt, ka šitiem levelam būs silva koids. Idejas vārdīs, tad tā kā... Oh!
Ja. Čekam, sad mi kao tek šuti. Wow, toga si ti ko redzaj što pridješ. Još sveš pa se služi igrati čovjeki. Sad ovaj spis u sihu ovaj. Ej, to je sihu gajac. Si izješ to level. Okej, biš dala tiku. Okej, kao će je proba. Izvore, tižet. Im talak, a ne i pijeci, my player. Wow! Sih! Sih, hajstu! Idiot! Up my name is a vieta, man. Kapet, jis spėdė ją nuo filui. Jis tilaik spėdė ją nuo filui. Kručiai jie maušo. Taigi, tam jis tai manas. Vot, tas fails tą pėdę jį atdaryl. Ir talak. Bet tą grybą cilvėkį dzert šodien. Gan ūdien, gan kol. Jis vėl čia pats... Jis tu 25, pat 2 stūt čia esu 5 salas. Jis vėl čia litras vis dzeris ūdits. What the fuck. Ir talak. Fobijos. Gaidam. By player. Aš sauto. Skatėtės, esu su pro, koroč. Esu su koroč pro. Jūs esu atvėsas. Skatėtės, kur esu ir neradėt, kur ryčia jį. Ir dar jūs tu dobisėt. Tai daudzi, esu mi dėje, redzami. I daudzi dėjų tada. Šis cilvėki dėja mūsų. Taip, nerazumė. Taip, tu būs ką labai. Redziet, šitas levels bija demons. Vot kā viņš jāiet, ejiet ar mani. Vienā tepā. Man patīk, ka tu tur vari iet kā tu vēlies. Un tad tiešām, man cilvēkajā levelē ir kā demons. Jo liekas, daži esam ir rīlā, daži nav. Tas man patīk ļoti. Divi veid, piemēram, kā iziet. Un tad ir smieklīgi. Es varu pateikt, dzīvēt, kas ir name, test levels.
Ejam tālāk, karoče. Na, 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 na. I nākamais levels mums būs kaut kāds huijā. La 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 la. Šis ir auto. Šis ir auto. Easy. Nē, mēs kvīzi paskaidrs, kāds ir pro. Es īgrēju, man pagais esmu pro. Redz, man ir pagais. Kas tu? Ko tu te bēždi, ā? Ten šis nav auto, karoču. Šis man nogalnē. Amēm nulle by player. Good level, vecī. Good. Most, labākais tāds kā levels, kādi jūs zināt. Not a boss battle. Šitās čuvakas redz dzirdējis. Bet ne, jau šī tik sūdainu level viņš taisa. Viņš ir noobs. Tas čuvaks ir noobs! Nu, tas nebija īsais čilks, karoče. Ņem bišku savādāk, tas nekā. Labi, jau tālāk jālādi ir soks 8 gigabaiti. Polo, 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 polo. Hala, tas jāmaigai, lūvī vāzai bal. Vidī džap. Es tā, es piedžu, po es zver pie visiem jāzapadievēt. Man tik gribas tur ātrāk. Kurāči es dobāju. Es tas labēju, karoči, tālāk. Bija reāli iespēja. Ejam tālāk, amēj nulle! Vai nekas. Un pēdējais levels būs Night! Night 2, jeb Nakts 2. Nu, šeit aiziet kāds levels. Wow! Šitā ir jāli. Austrijā. Es spēgi baigi karoši, tad tik visu laiku jāspēš. Kā viņš nogalē? Labi! Paldies, ka jūs skatījāties šo epizodi. Un at...